Jaunais gads māmiņu klubā nāk ar jaunumiem. Mēs ieviesīsim jaunu rubriku – lielā diskusija. Mūsu šīs dienas tēma – kāpēc mammai nevajag censties būt perfektai mammai, jeb par perfekcionismu. Māmiņu kluba jaunā rubrika ir lielās diskusijas, viedokļi par un ap mums, mamām aktuālām tēmām. Uzzinot, ka pirmais mūsu diskusijas temats tiek veltīts perfekcionismam, uzreiz prātā ienāca cilvēks, kurš izpētīja šo jautājumu no A līdz Z, uzrakstot par to veselas divas grāmatas – no perfekcionisma uz mīlestību un arī labas mammas drīkst kļūdīties. Četru bērnu mamma, geštelterapeite, filosofa un psiholoģijas doktorante Elīna Zelčāne. Liels prieks tevi šodien satikt šeit, mūsu studijā, mūsu pirmajā šīs sezonas ieraidījumā. Un mēs izvēlējāmies tēmu mammu perfekcionisms. Un tad, kad gāju runas par šo tēmu, es zināju noteikti, ko gribētos uzaicināt šeit pie mums, parunāt par perfekcionismu. Domājot par šo tēmu, man īsti nebija skaidrs, vai es perfekcionismu saskatu pilnīgi visos ikdienas sadzīviskajos jautājumos, vai tomēr es viņu sevī tā īsti līdz galam nejūtu. Elīna, kas ir perfekcionisms? Kā viņš izpaužās un kā viņš izpaužās mammu dzīvē ikdienā? Ja tā jāmēģina vispārīgi viņu definēt, tad es teiktu tā, ka tas ir tāds varbūt neapzināts un dažkārt arī apzināts veids, kā mēs cenšamies nopelnīt apkārtējo mīlestību un pieņemšanu caur saviem labajiem darbiem. Proti, tā ir tāda iekšēja sajūta cilvēkā, ka viņš nav gana labs, viņam visu laiku ir jācenšās atbilst citu gaidām, jācenšās izdarīt tas, ko no viņa sagaida, varbūt pat kādreiz jālec augstāk, nekā viņš spēja uzlēkt. Un tad jau tas izpaužās ir kurā jomā, vai tas ir darbs, vai tā ir mammas loma, vai tā ir sievas loma. Un principā viņš izlien ārā kā tā dāža kāja, kurā dzīves sfērā. Mums bija tāda forša diskusija jau pirms mēs sākām šo te diskusiju šeit studijā. Kristīna, tu minēji, ka tu savā dzīvē nejūti perfekcionismu. Jā, un es tagad, ko klausos, ko Elīna saka, es domāju, ka es tomēr varbūt viņu jūtu. Un varbūt es viņā jau dzīvoju tik daudz, ka es esmu saplūdusi. Es varbūt nemāku vēl nodalīt šīs te robežas, jo es skaidri zinu, ka perfekcionisms darbā man pat bija kā plus, jo tas man palīdzēja virzīties pa karjeras kāpnēm. Bet vai karjeras kāpnes un virzīšanās uz tādu perfekto mammu ir manā jaunajā lomā, es vēl neesmu paspējusi apgūt, nu, saprast, jo Elizabete ir tikai 4 mēneši, tulīt 5, un vēl es neesmu vēl sapratusi, bet tā, ka tu saki šos jautājumus un jūs par to runājat, man nāk tāda sajūta, ka jā, nu, kaut kur viņš man iezīmēs. Bet viņš man šobrīd netraucē. Kā saprast, kurā brīdī tas kļūst traucējoši? Man liekas, ka tajā brīdī, ja tu sāc just, ka bērns ir tavs sava veida projekts, nu, teiksim tā kā darbā, ja tev ir projekts, tu gribi realizēt pēc iespējas labāk. Un ja tu to bērnu sāc uztvert nevis kā tādu atsevišķu būtni, ar ko tu esi kopā, ko tu mīli, bet kā kaut ko, caur ko tu realizē savas neizdzīvotās ambīcijas, caur ko tu cel savu pašvērtību, caur kura sasniegumiem tu gūsti to sajūtu. Bērniņš. Un te ir tā atšķirība, ka tu vari, protams, vienkārši tā dabiski priecāties, ja viņam kaut kas sanāk un izdodas. Protams, katra mamma grib lepoties ar savu bērnu. Bet ja tu pieķer sevi pie domas, ka tu jau vairāk nevis priecājies par to, ko viņš pats grib un nu, uz ko viņš virzās, bet ka tu mēģini viņu kā tādu māla podu uztaisīt pa savam, nu, tad iespējams ir vērts aizdomāties, vai gadījumā bērns nekalpo tev par tādu kārtējo tādu mērķīti, caur ko tu tā kā apmierini savas tādas ego vajadzības būt labākai. Kā manā pieredzē? Nu, es gribēju tieši dalīties savā pieredzē. Es savukārt savā dzīvē ļoti jūtu perfekcionismu. Tagad iespējams ir mazāk, jo es tā apzināti strādāju ar šo tēmu, bet tomēr tieši tad, kad piedzima tikko mans pirmais bērns, es jūtu sevī milzīgu vainas sajūtu par to, ka es neesmu gana laba mamma. Man radās ļoti daudz jautājumu par to, kā darīt labāk, un bieži vien es ļoti daudz kā pār sev saviem spēkiem un savām vajadzībām, lai tikai būtu šī ta perfektā mamma. Un no vienas puses es taču vēlējos tiešām no sirds, lai mans bērns aug veselīgs, laimīgs, bet no otras puses
Es sapratu, kad es sevi dzenu iekšā vēl dziļāk tādā lielākā bedrē un dzīvoju nemitīgā vainas sajūtā par to, ka es neesmu gan laba. Vainas sajūta ir saistīta ar perfekcionismu, vai ne? Tā es saprotu pareizi. Jā, vainas sajūta ir viens no perfekcionismu simptomiem. Okay. Vainas sajūta, paškritika, nespēja atslāpt, tāda uztraukšanās nepārtraukt par citu vērtējumu. Tas, ka tu slēg domā par to, kāds tu esi citu acīs. Un reizēm mēs pat zaudējam to kontaktu tajā brīdī ar to savu bērnu, jo mēs esam pārņemti, kā tas izskatās no malas. Un es minēšu tādu piemēru, piemēram, partnerattiecībās. Tu aizies uz balli ar vīru, tu dejo. Tu nevis tajā brīdī ļaujies dejai un domā par viņu, bet domā, kā man tā kleita, kā es izskatos, visi uz manīm skatās. Ja? Mm-hmm. Un tas ir līdzīgi arī ar bērnu, ka mēs kādreiz vairāk esam nevis tajā kontaktā ar bērnu, bet kontaktā ar to bērnu dārza audzinātāju, vai ar kaimiņiem, vai ar vīra māti, vai ar vēl kaut kādu. Ekspertiem, ar ārstiem. Ekspertiem, ar ārstiem. Ja? Un tas ir tas stāsts, uz ko tev ir tas akcents, kur tu esi, vai tas, tu esi klātesoša tajā kontaktā, vai tu esi savā tādā uzburtā ainiņā, kā es izskatos, un tu redzi, kā tāpat kā šeit sižetā sevi no malas. Ja? Jā, viennozīmīgi, es tur ļoti, ļoti varu piekrist, bet man šķiet, ka mums diezgan bieži apkārt, vai ne, ir sastopams cilvēki, kuri uztraucās par to, kā es izskatos no malas daudz vairāk, nevis par to, kas patiesībā manī iekšā notiek. Man liekas, ka latviešu mentalitātē vai vismaz manā pieredzē ir tāds, ka, nu, ka tas jau ir tā kā kauts nu, iekšā. Kad kā, nu, lai tikai kaimiņi nepadomā, ka mūsu bērns par skaļu bļauju, kas notiek šobrīd mājās. Mm. Cik smalka ir tā robeža? Cik smalka ir tā robeža? Jo es vairāk jūs klausos, jo man sākas lielāka panika, ka man šī būs nākamā terapijas tēma. Bet cik smalka ir tā robeža, kad perfekcionisms ir veselīgs un normāls, un ka tas ir ok, ka viņš ir, un kad jau sākas pārlieku? Jo patiesībā ir jau arī tādi piemēri dzīvei, kad... Kāda mākslas darba, kas ir novesta līdz perfektumam, un mēs gūstam patiesi lielu baudu no šī te gala rezultāta. Jā, kur perfekcionisms mums ir kā instruments, un kuros brīžos viņš tieši mums traucē? Es teiktu, ka tā atbilde ir tas atslēgas vārds tajā, kāds ir tavs galamērķis. Ja tu dari labāko, ko tu vari, un es vienmēr esmu par to, ka tev ir jādara labākais, ko tu vari, un ja tev tas izdodas tiešām tādā perfektā, labā veidā, viss ir kārtībā, bet ja tu to dari nevis dēļ tā paša gala rezultāta, bet dēļ tā, ka tu ej pēc tā novērtējuma, tad tu nevis ieliec sirdi tajā, bet tu ieliec to, lai tas ir pareizi. Proti, tas nozīmē to, ka ja tu, piemēram, nu, glezno kaut kādu gleznu, tad tu ieliec savas sajūtas, tu ieliec nu, tā līdz detaļai to, ko tu gribi tur pateikt. Okay. Bet ja tu mēģini radīt līdzīgi kā, piemēram, seriālu pēc algoritmiem, ja, vai audzināt bērnu pēc kaut kādiem tur standartiņiem, nevis sajust, sadzirdēt, saredzēt, kas ir tieši viņā. Es tagad domāju, ka man liekas, ka es šinī padzīvoju mazliet par ilgu un sadegu tieši grūtniecības laikā, kad es gatavojos Elizabetes ienākšanai dzīvē. Es lasīju visu iespējamo informāciju, es klausījos visus kursus, es runāju ar visām mamām par viņu pieredzēm, un vienā brīdī man tas bija tik daudz, ka es sapratu, nē, ir tik daudz taisnības, kur ir manējā. Un tā kā sāku ar vien vairāk tās tieši tā dzīvotajā sajūtā. Man ļoti patik tas, ko teici par to, ka būt tajā, kāds tu esi tajā sajūtā, ka tas varētu būt tas, kur atgriezties. Un darīt labāko, ko tu vari. Jo katrs bērns ir individuāls, un mēs nevaram iedot vienu recepti visiem. Jo, piemēram, būs bērniņš, kas daudz patstāvīgāk aizmigs savā gultiņā, un viņam tas neradīs nekādu tur traumu, ka viņš ir tur savā istabiņā, bet ir bērns, kas varbūt ir tik ļoti jūtīgs, un varbūt ir bijuši grūtas dzemdības, vai tas pirmais tas laiks, kad viņam vajag vairāk to mammu blakus, viņš gulēs tajā gultā, viņš būs vairāk pie tās krūtas cauru nakti. Un es negribu, lai jūtās vainīga tā mamma, kas viņu ieliek atsevišķā gultā, vai tā mamma, kas guļ ar bērnu kopā. Nav pareizās receptes, tev ir jāsajūt. Es ļoti bieži Instagramā, un arī tu noteikti bieži Instagramā saņemu, bet jo īpaši šobrīd par Elizabeti, kad man seko diezgan daudz arī māmiņas, kurām arī ir 4 mēnešu, 5 mēnešu jauns bērniņš, un tad viņi jautā, nu tā kā grib salīdzināt, bet es rakstu, ka nu nē, nu nesalīdzināsimies, kad jā, tā salīdzināšanās arī parādās. Tieši. Kā ir jums un kā ir mums, vai mēs, nu, vai šobrīd vispār 4 mēnešu jaunu bebīti var kaut ko salīdzināt, ja viss ir tik mainīgs?
Un, manuprāt, tā salīdzināšana tikai pastiprina šo te perfekcionismu mūsos, vai ne? Un pastiprina to sajūtu, ka tu neesi gana laba, jo Jā. Ļoti bieži jau tas, ko mēs tajos sociālajos tīklos redzam, mēs redzam fasādi. Ja? Es jau arī neesmu nekad likus Facebookā bildes, kur man bērni viens otram matus plēš. Es arī viņu smuku sasēdinu pie eglītes un esam laimīgā paraugu ģimene. 10 reizes ir jāfotografē, lai iznāk viena Vai bilde. Ne, bet vienlaikus Jā. Es arī atzīstu to, ka tā dzīve ir dažāda. Un tur ir visas krāsas, un ir baltās, un ir melnās krāsas. Un tāpat arī mums kā vecākiem ir brīži, kad mums izdodas superīgi un jauki būt ar bērniem, būt labām mammām. Un ir brīži, kad es priecājos, ka es nedzīvoju daudz dzīvokļu mājā, jo reizē pie to, ja aiziet tādi, ja, ka negribētos, ka kāds to dzird, un tā ir dzīve. Un tas, man liekas, ir tas svarīgākais, ko es gribu nodot, ka tas nenozīmē, ka, ja mēs atsakāmies no perfekcionismu, ka mēs paliekam pāviršas, neinteresētas pret bērniem, kā mēs, kā mammas. Mēs joprojām darām labāko, ko mēs varam, bet mēs nelacam augstāk, kā mēs varam. Mēs apzināmies savus resursus. Un pieņem to šobrīd, kad es varu tikai tik, cik es tiešām varu. Tas bija mans lielākais klupšanas akmens. Es vienmēr esmu domājusi, ka es esmu ļoti spēcīga un es varu. Es patiešām ļoti daudz ko varu, bet tad rodas jautājums, vai man tiešām vajag un vai tā cena, ko es maksāju par to, ir tā vērta. Un te ir tāda interesanta lieta, ko es vēl gribu piebilst, jo ja ir tā, ka tu ļoti daudz no sevis gaidi, tad tu kādā brīdī vari sākt dusmoties uz bērnu, jo viņš ar savu rīcību, ar saviem niķiem neļauj tev būt perfektai mammai. Jo tu biji izfantazējusi kaut kādu tādu idili, kā tu dzīvosi. Gaidas. Un tavs bērns Jā. Ir piedzimis ar tādu varbūt grūto temperamentu, kā mēs tagad sakam, ja, un viņš tev neļauj būt tādai, kāda tu gribēji būt. Te nelikt mans, ekspektācijas. Jā, gaidas un ekspektācijas vienmēr rada vilšanos, vai ne? Jo tāds ideālais jau patiesībā nemaz neeksistē vispār, arī tāpēc, dabā. Tāpēc man nepatīk lasīt uz priekšu tos nodeļas, kur es tagad par savu to tikko esošo pieredzi, kad, nu, tā kā, ko var sagaidīt tur no tādu un tādu vecuma nākotnē? Man liekas, nu, sagaidīsim to brīdi, un tad es sapratīšu, vai man vispār to vajadzēs apgūt. Varbūt Elizabete būs tāda, kurai nebūs aktuāli šie jautājumi. Nu, tā kā būt vairāk šeit un tagad šajā brīdī, nevis domāt varbūt par tām ekspektācijām nākotnē. Jā, un tas izklausās tiešām fantastiski un pat ideāli, ja, ļauties un būt šajā brīdī, bet dažu brīdi tiešām mammām, kas ja no bērnības ir pieredušas būt šīs te perfekcionistas, skolā teicamnieces, neviena aizrādījuma, neviena sliktas atzīmes, viņas cenšas nopelnīt šo te mīlestību, un tas nāk arī tagad ārā, tagad pieaugušo dzīvē, tas nāk ārā. Ko darīt? Elin, ko darīt? Principā tā atbilde varbūt skanēs tā ļoti vispārīgi, bet mēs viņu varam pašķitināt. Es teikšu tā, ka mums ir jāsāk mīlēt pašām sevi, jo tad mēs mazāk gaidīsim no apkārtējiem. Redzi, cilvēks, kurš ir tukšs šeit iekšā, Jā. Viņam visu laiku vajag to atzinību, to no apkārtējiem, ja, teiksim, to novērtējumu. Un viņš visu laiku cenšas, gan caur bērnu un viņa panākumiem, gan caur garšīgām kotletēm un gan caur vēl kaut ko. Un tajā brīdī, kad mēs sākam saprast to, ka okay, es esmu tāda, kāda es esmu, tas nenozīmē, ka es apstājos, es virzos uz priekšu, bet es virzos maziem solīšiem, zinot to, ka mums katram ir sava pieredze, mums nav bijuši, varbūt ir ideāli vecāki kāda, mums nav bijusi tā pieredze tāda, kāda mēs gribētu. Līdz ar to ne tikai būt līdzjūtīgam pret citiem, bet būt līdzjūtīgam pret sevi. Līdz ar to tā līdzjūtība pret sevi arī ir tāds atslēgas vārds, kas palīdz sev mīlēt. Jā, un tas skan atkal ideāli un perfekti, bet ar ko sākt? Ja iekšā ir tik mīlēt sevi. Jā, ko nozīmē mīlēt sevi, un ja iekšā ir tik spēcīgs kritiķis, kas viennozīmīgi, es domāju, ir katram tādam spēcīgam perfekcionistam, es runāju arī pati pret sevi, par sevi. Kā sākt? Kas ir tie pirmie soļi, jo var skan, tiešām skan ļoti forši, sāc mīlēt sevi, sāc iejūtīgi izturēties pret sevi. Bet ar ko sākt? Lai šitā tēma varētu aiziet tā ļoti ilgi, bet es mēģināšu tā koncentrēt. Tāds mazas solīšas, ko mēs varam iedot tagad mūsu skatītājiem, lai jau šodien sāktu lēnā garā virzīties tuvāk sev un tā iejūtībai. Mums ir jāsaprot, ka mēs esam pirmkārt fiziskas būtnes. Tas nozīmē, ka tīri sākt parūpēties par savu ķermeni, jo mēs nevaram aizmirst par to, ka mums vajag miegu, ka mums vajag atpūtu, ka mums vajag daudz maz veselīgu uzturu, ka mums vajag fiziskās aktivitātes, ja neko vairāk, tad nu, vismaz pastaigu.
Mums ir sociālās vajadzības, tie ir mūsu draugi, tie ir domabiedri, vai tās ir citas mammas, vai tie ir cilvēki, ar kuriem mēs savas baterijas uzlādējam. Jo esot par mammu, tu ļoti daudz atdod, un tad tev vajag to vidi, kur tu var pasmieties, iedzert kafiju, nedomāt visu laiku, vai jau jāmaina pampers, vai nav jāmaina, ja, sociālās. Tad ir emocionālās vajadzības, un tas ir jautājums, tas, kas sasild mūsu sirsniņu, ja, vai to mūsu dvēseli, kas mūs paceļ augšā, vai tā ir mūsu iekšējā vertikāli kaut kāda, ja, vai tas ir kaut kas, kas mums ļoti interesē, ja, kas mums dod to prieka sajūtu, ja, jo mums vajag atcerēties, ka mēs neesam tikai vienā lomā, mēs esam, nu, daudzdimensionāls būtnes, ja tā var teikt, un tā mīlestība tad arī sastāv no tiem mazajiem puzles gabaliņiem. Ko tu dod sev, vai ne? Tas atslēgas vārds varētu būt vienkārši to fokusu vērst uz sevi. Jā, es nezinu, vai jums droši vien no pieredzes, jūs taču arī esat pamanījuši, ka tad, ja jūs esat bijuši ļoti ilgi mammas lomā. Es esmu ļoti pamanījusi to, ko tu minēji par miega trūkumu, ka visas lielākās problēmas manā ikdienā sākās tajā brīdī, kad es esmu sapratusi, mēs slikti gulējām, es neesmu izgulējusies. Un jā, tā kā tāds liekas tik klasisks vienkārši piemērs un iespējams šobrīd pat nereāls, bet tomēr es varu sakrāt to miedziņu, ja es prioritizēju to un pacenšos, ja es to atstāju to māju bardakā, bet tā vietā aizēju diendusu noguļu, ja bijusi slikta nakts. Jā, atstāt māju bardakā, vai ne? Un aiziet parūpēties par tādu savu tādu prioritāru vajadzību. Un atlaist tos plānus, es arvien vairāk, es saprotu, ka es atkāpjos no sava tā varbūt kaut kāda tur perfekcionisma, jo es arvien vairāk tā kā atkāpjos no saviem karaliskajiem dienas plāniem, ko es esmu kādreiz realizējis, esot darbaholiķis. Nu, ka šajā darbiņā tas tā nebūs, ir cits priekšnieks. Nu jā, es teiktu, ka nesaplānot pārāk daudz savā dzīvē, tas arī varētu būt atslēgas vārds atstāt laiku, ja tā varētu teikt nekā nedarīšanai vai tam, lai tu vienkārši sajustu sevi un uzdot savu jautājumu, ko es tagad gribu, kas ir tas, kā es varu sevi pabarot. Jo tad, kad tev tā diena ir saplānot, tev jau tur vairs nepaliek laika, lai es ieklausītos sevī savās sajūtās, savās emocijās. Tā ka tā ir tā ļoti svarīga lieta, neielikt savā dzīvē pārāk daudz, nespiest uz kvantitāti, bet vairāk domāt par to kvalitāti. Jautājums rodās. Elīna, es tev pieteicu kā psiholoģijas doktoranti un geštaltterapeiti ar veseliem 4 bērniem. Kā tu to visu paspēji? Tu minēji to, ka nesaplānot visu dienu pa punktiņiem un atstāt laiku sevi sajušanai, bet kā tev tas izdodas? Pirmkārt, es gribu ļoti lielu paldies pateikt manam vīram, kas ir liels atbalsts, tīri sadzīviski ar vēļu, ar ikdienas darbiem. Bet vēl viena lieta ir tā, ka es esmu, piemēram, savā dzīvē pieņēmusi lēmumu, ka es nestrādāšu pilnu slodzi, es strādāšu tikai aptuveni pusslodzi, tādēļ, kad es gribu sabalansēt to ar ģimenes dzīves, es gatavu iet maksimā pirkt akcijas produktus, ja, vai es varu aiziet nopirkt kaut kādu lētāku apģērbu gabalu, man nevajag brendus, jo es saprotu to, ka visam ir sava cena. Ja tu gribi pārāk daudz, tad tev ar kaut ko ir jāmaksā. Un laiks ir vienīgais resurs, ko mēs nevaram uzkrāt. Ja man tieši to nesen arī doktorantūrā viena profesora teica, un es tā aizdomāju, pat tiešām laiks ir pats dārgākais, kas mums ir. Un ja mēs viņu atņemam kaut kam, vai bērniem, vai sev, vai vīram, vai kam citam, kam mēs viņu atdodam? Tas ir tāds ļoti filozofisks jautājums, jo tas ir vienīgais, kas mums visiem ir iedots vienādi. Visiem cilvēkiem 24 stundas dienā, 8 stundas miegam, aptuveni. Ja, 8 stundas, teiksim tā, tiem, kas strādā darbā, un tad tās 8 stundas ir tās, kuras mēs varam sadalīt, kam nu mēs viņus uzskatām par prioritārām. Jā, tēma, kas raisa pārdomas, vai ne? Jā, un mījās ar savu ikdienu un savām prioritātēm. Viennozīmīgi. Un ienākot manā dzīvē bērnam, pirmajam bērnam, strauji pārkārtojas prioritātes, strauji samazinās laiks, kurš tiek varbūt izniekots, un tiešām pārvērtējot, kur vai kam vispār pietiek spēka, būsim godīgi šobrīd. Jā, es savukārt atceros savu pieredzi, tieši arī ar savu pirmdzimu to, kas jau bija 8 gadu atpakaļ. Man kaut kur iekšēji bija tāds uzstādījums par to, ka viss mans brīvais laiks, viss mans patiesībā sākumā viss laiks ir jāvelta tieši bērnam, lai būtu kopā ar viņu, lai būtu maksimālā kontaktā ar viņu, lai pabarotu viņu emocionāli, kā jau es teicu, ar mērķi izaudzināt veselīgu un laimīgu bērnu. Un šeit savukārt es pilnībā aizmirsu arī par sevi. Ja, es iekritu kaut kādā tādā otrā galējībā un pēc laika es sapratu, ka patiesībā, ja es visu to laiku tikai un vienīgi veltu bērnam, patiesībā tas nemaz nav kvalitatīvs laiks.
Jā, jo, ja mēs skatāmies uz to drusciņu tādā ilgtermiņā, tad atceramies to, ka bērns būs laimīgs, viņš dzīvos laimīgā ģimenē. Un kas ir laimīga Jā. Ģimene? Laimīga ģimene ir tā, kur starp vecākiem ir labas attiecības, nevis kur mamma ir nīgra, tēvs ir neapmierināts, viņam ir pazudusi, tieksim, pilnībā, tieksim, tā mīļā sieviņa, kas ir atkal tikai pārvērtusies par mammu. Mums ir jāskatās uz ģimeni kā uz, nu, ķermeni. Mēs nevaram domāt tikai par vienu roku un aizmirst par otru, ja, tā kā Tas ir tas, ka būs viens vakars, kad tu vairāk veltīsi bērnam, un viens vakars, kad tu būsi vīram, un viens vakars, kad tu teiksi, viss, mīļais, es atstāju, man ir draudzenēm randiņš. Un saprast to, ka tas ir normāli. Tas ir normāli. Es šo jautājumu arī uzdevu gan sev, gan terapijā par to, kad vai tas ir normāli, ka es turpinu strādāt, lai gan Elizabete ir tikko dzimusi un nu, jau 4 mēneši, un stājos jaunās darba attiecībās, un kā tas būs? Bet tieši to viņa arī man teica, ka pat vajag, lai nesadegtu un lai neieietu šajā nu, tikai vienā mammas lomā. Nu, man liekas, tas atslēgas vārds ir līdzsvars. Jo, ja mēs aiziem pavisam kaut kā, teiksim, tajos darbos visā, un mums bērns kļūst par, teiksim, tādu traucēklu, apmēram, viņš ir tikai auklējumi, tad jautājums, kāpēc mēs gribējām to bērnu. No otras puses, ja mēs uzupurējamies pilnībā, tad var gadīties tā situācija, ka tā, ka tas bērns izaug, tev ir tas tukšās ligzdas sindroms, ka tu neesi dzīvojis savu dzīvi, tev pat nav nekas, ko dalīties, tu proti cept un vārīt un vēl kaut ko tīrīt māju, bet kas ir tas, ko tu var iedot bērnam? Intereses, vērtības, sarunas, jo nu, tev jau jābūt tādai personībai, lai bērns gribētu tev tā kā līdzināties vai sekot, un tev ir jāaug visu laiku, un tas nav viegli. Oi, man bija, jā, man es vienkārši nonācu pie šīm atziņām caur savu smagu pieredzi, caur savu smagu pieredzi, pilnībā upurējoties tam savam pirmdzimtajam bērnam, un sapratu to, ka laikam tā neies cauri. Ir kā jāsāk tev vāja kaut ar otro darīt. Bērniņu, kad Kārlo piedzima? Man šķiet, ar otro jau nedaudz vieglāk ir to visu pieņemt un saprast tiešām, ka es neesmu tikai mamma. Es tiešām neesmu tikai mamma un man ir svarīgi parūpēties par sevi. Kaut vai pietiekams miegs, kā tu minēji, kaut vai pastaigi ārā svaigā gaisā un vienai pašai bez ratiem. Arī tā var būt. Un paēst, tā var būt. Un paēst klusumā vai noskatīties kā 20 minūšu garu seriālu vai iet vannā. Tāds it kā pavisam mazas lietiņas, kuras liekas, ai, nu var pagaidīt. Tas jau, citā, tas neaizējam arī, teiksim, tajā otrā grāvī, ka mums jābūt ļoti aktīvām mammām, jo es iedomājos, ka varbūt mūsu raidījumu klausās kāda mamma, kura izbauda to, ka viņa ir 100% mamma. Un ja viņai šajā periodā, varbūt pēc ilgstošiem karjeras gadiem, gribās, būt tikai mammai un ar bērnu, viņai nevelk iet pie tām draudzinēm. Varbūt, ka tas ir tas, ko arī vajag ļaut, jo atkal nevajag atkal vienā vai otrā scenārijā aiziet, bet drīzāk es teiktu tā, sievietē ir jāsajūt, kur ir viņas tāda nu, labā komforta zona, kur viņa jūtas labi. Jo ja viņa jūtas, ka viņa nav saskaņā ar sevi, vienalga vai viņa strādā vai viņa nestrādā, ilgtermiņā tas atspēlēsies arī uz bērnu, jo mēs kļūsim nīgrāks. Bet, Elīn, kā saprast? Varbūt, ka ar mani viss ir kārtībā. Varbūt manī nav neizzīmējis šis perfekcionisms. Varbūt man nav par to jāsatraucās. Un tas, kādā balansā es šobrīd dzīvoju, tas ir pilnīgi pieņemams. Es domāju arī par skatītājiem, kurus varbūt sāk tagad domāt, varbūt man arī ir šis perfekcionisms un sāk man tas traucēt. Un tā, kā man saprast, nu, kad... Vai es esmu vienkārši nogurusi, jo ir visa kā daudz, vai tomēr man traucē manas pašas domas un šis te perfekcionisms, kas nāk ārā? Nu, tas, kas varētu palīdzēt saprast, ir, ka tu pajautātu sev, no kā es esmu nogurusi. Vai es esmu nogurusi vienkārši no ikdienas pienākumu smaguma, man vienkārši ir par daudz, vai es esmu nogurusi no tiem centieniem izpatikt un izdarīt pareizi. Jo te ir tāda atšķirība, jo tā, ka tu esi vienkārši noguris un tev dod to atpūtu, tu vari atslēgties, atpūsties. Perfekcionistam ir tā vainas sajūta, es tagad atpūšos, varbūt, ka es varēju labāk uzmazgāt grīdu šajā laikā. Saprotat to atšķirību, ka viņam ir tā sajūta, es nedrīkstu atpūsties. Un nav gana labi. Nav gana labi. Nav gana labi visu laiku. Tātad spēja paņemt pauzīti tajā brīdī, kad es jūtos nogurusi. Un kas notiek ar mani tajā pauzītē, ko es domāju? Tajā pauzītē es varu tiešām atslēgties. Jo, kā tu teici, tu vari atstāt varbūt kādreiz bardaku istabā, un tu izbaudi to, ka tu vari pagulēt un atslēgties. Bet ja tev būtu tāds ļoti izteikts perfekcionisms, ja iekšā, visticamāk tu ar ziliem riņķiem zem acis, tomēr šrubētu, jo tev liktos, nu, bet kā tad es tā, vai ne?
Un tā motivācija galvenā ir? Motivācija galvenā perfekcionistiem ir tā, ka tu saņemsi novērtējumu, tu saņemsi atzinību, un tas tev palīdzēs celt to savu pašvērtību, tu jutīsies mīlēts un pieņemts. Bet tā ir ilūzija, droši. Bet tā ir ilūzija, jo ne jau mūsu mīla daļa tās grīdas vai daļa tā, cik tas bērns mums ir pareizs, cik mēnešos viņš iemācās rāpot vai staigāt vai runāt vai vēl kaut ko citu. Un noticēt tam, kad mēs esam mīlestības vērtas, arī tad, ja mēs neesam perfekts. Arī tad, ja no tā veļas kalna jau krītās drēbes pāri, ka kāds mūs vienalga mīl. Turpinām diskusiju par perfekcionismu un laiks satikt mūsu viesi. Dziedātāja dziesma autora un divu bērnu māmiņa Marta Grigala pievienojas mūsu šīs dienas diskusijai par to, vai pat tiešām būt perfektai mammai un sievietei ir tik svarīgi, kā labāk pieņemt sevi tādu, kādu tu esi. Ļoti jauki, Marta, ka tu esi atradis laiku viesoties pie mums māmiņa klubā. Un šīs dienas tēma – perfekcionisms, vai arī tevi raisa kādas pārdomas un iekšējās sajūtas ar sevi? Jā, ārkārtīgi interesanta tēma, manuprāt. Kopš es uzzināju, ka man būs šeit jānāk visu laiku maļu pa galvu un zinu, ka jūs man prasīsiet, vai es esmu perfekcionists. Un es sapratu, ka tas ir ļoti neviennozīmīgs jautājums patiesībā. Bet ka lietas ir mainījušās pēdējo gadu laikā, jo ja man būtu par šo tematu jārunā pirms dažiem gadiem, es droši vien būtu teikusi, nu jā, es esmu. Un pat mazliet tā lepojusies, ka nu jā, jā, bet dzīve man ir... Man liekas, es esmu tur, kur tu biji pirms pāris gadiem. Jau vēl viss priekšā. Jo dzīve vienkārši parāda. Un piespiešu saprast to, ka perfektums ir neiespējams un vienkārši ir jāiemācās saprast, kas ir tavs prioritātes. Jo ir absolūti nereāli tiekties uz perfekcionismu visā. Un tas, ko es daru, es, protams, cenšos kaut kādas lietas izdarīt maksimāli labi, tik tā labi, cik es varu. Un es nedaru neko, kas man ir svarīgs, nedaru tā ķep, nu kā būs, tā būs. Tur man nav tā, ka izdošu dziesmu, ai, labi, būs labi, ok, derēs. Es tiešām ieguldu visu, ko es spēju un tā, bet es saprotu, ka nevaru visu perfekti. Jo citādāk mēs neko nevaram vispār izdarīt. Mēs nevaram no mājas iziet ārā, jo mēs neizskatāmies perfekti, mēs nevaram bērnam uzcept dzimšanas dienas kūku, jo tā noteikti nebūs perfekti un tā tālāk. Tas tā. Garā atbilde. Vai tev ir kādas īpašas jomas, kur tu vēlēsi būt perfekta? Piemēram, mammas lomā. Man jau tagad ir pieredzīte uzkrāta mammas lomā. Un iespējams, ka tieši šī loma arī mani ir tās minētās pārmaiņas raisījusi. Nē, es gribu būt laba mamma. Jā, pietiekoši laba mamma, lai es gribu viņiem būt. Jo viņi noteikti nebūs tā, ka viņi izaugs un teiks, jā, mums vienmēr bija perfektas vakariņas galdā un tur par visu padomāts, bet viņi vienkārši atcerēsies, kā mums kopā forši gāja. Marta, tu arī esi aktīva sociālajos tīklos, tāpat kā mēs. Un šobrīd daloties un veidojot šo saturu, es nereti saņemu arī no saviem sekotājiem vēstules, kad, kur es jūtu, ka ir salīdzināšana vai kad redz, kā tu tik daudz paspēji. Tev ir tik skaistas bildes, nostrādātas. Jā, skatoties uz tevi. Es vakardien gāju cauri tavam Instagramā un priecājos. Nē, godi vārds, Marta, es priecājos, es redzēju ceļojums, es redzēju laimīgas attiecības, es redzēju skaistus bērnus. Tas tiešām no malas izskatās viss perfekti. Un arī šodien tu izties vienkārši brīnišķīgi, bet tajā pašā laikā tev ir tik daudz, tu tik daudz dari. Un tajā pašā laikā esi arī mamma, un es man patiesi interesēju, kā tu ar to tiec galā, un vai tu saņemot šīs, noteikti, tu arī saņem šīs vēstules vai kaut kādu jūtu, kaut kādu salīdzināšanos. Kā tu jūties par tiem sociālajiem tīkliem un atspoguļojot to mūsu dzīves daļu, kas ir mūsu dzīves daļa, bet, protams, viņi ir... mēs neliekam gluži, varbūt tur tos brīžus, kuros varbūt tās ir tas bārdaks mājās un nogurums. Mm-hmm. Pirmkārt, paldies jums par labiem vārdiem, smulstu un sarkstu, bet īstenībā es vienmēr esmu centusies būt diezgan atklāta,
Un es arī, varbūt pat tā ir skaista bilde, bet bieži vien es tur pierakstu klāt, ka pēc divām minūtēm viss nogāja greizi vai kaut kā tā, jo es, tas ir pēdējais, ko es gribētu, lai kāds cits skatoties manu saturu jūtas sliktāk, jo mana dzīve absolūti nav perfekta. Un to es arī cenšos nu, rādīt un pastāstīt, jo... Nu, tā jau ir, ka tajā brīdī, kad abi bērni bļauj vārtās pa zemi un ir visa virtuva nokrauta netīra. Nu, nav tā, ka tev rokas tiepjas tajā brīdī pēc telefona, nu, uztaisīsim storiju. Bet vai arī vajag? Un es nezinu, nav jau tā, ka tas ir kaut kas, ko gribētu slēpt, bet tajā, tiešām, kad ir tās krīzes situācijas, tu jau risini to krīzi, nevis domā par kaut kādu dalīšanos. Tā kā, jā, nu... Es pat nezinu, jo man kāds prasa, kā es to visu paspēju, es vienmēr atbildu, ka es nepaspēju. Okay. Es lasīju arī to, ka tu diezgan bieži runā par emocionālo veselību. Mm-hmm. Un par to, ka nevienmēr cilvēks jūtās tā uz pašos augstumos un, un super labi, kad ir brīži, kad viņš jūtās arī slikti. Vai tu arī esi piedzīvojis tādu sev grūtu krīzes periodu savā dzīvē un ar ko tie ir bijuši saistīti? Jā, es daudz, kam esmu gājusi cauri un jā, vai to var saukt? Tagad šķiet, ka tas ir pagājis un to vairs varbūt pat nevar saukt par depresiju, bet nu, laikam jau, ka bija. Un, laiks, kad es studēju prom no Latvijas, man bija ļoti grūts, jo es vēl biju ārkārtīgi jauna. Es aizbraucu prom un man pietrūka ģimenes. Es īsti nevarēju iejusties jaunajā vidē. Un es tagad tā padomēju, man bija tikai 19 gadi. Un tad viss pasaule tur sagriezās šķērsām. Un īstenībā kopš tā laika, ik pa laikam es tā jūtos tā vienbrīd tā stabilāk, vienbrīd atkal tā mazliet vairāk peldot. Jā, un arī trauksme ir ar mani. Tā gan nekur nav pazudusi. Okay. Un, ar to es cīnos dienā. Man likās, ka es biju sadzīvojusi ar savu trauksmi, bet es jūtu kopš Elizabete ir ienāks manā dzīvē, lai gan ar Elizabete viss ir kārtībā. Viņa nu, ir vesela un omulīga un brīnišķīga. Un it kā nebūtu pamata satraukumam, bet es jūtu, ka tā trauksme uznāk un ka viņa rodās ne no kā. Un es pie sevis padomāju, ka es iespējams iepriekš biju diezgan sevi atdevusi darbā un šobrīd esot tik daudz mājās, ka nu, man vienkārši nav kur likties. Viņi ir un viņi nekur nav pazudusi. Tāpēc ir iespēja aizbēgt, vai ne? Mēs bieži droši vien noslāpējam visas šīs trauksmes un citas negācijas ar kaut ko vienkārši aizkrāsojam ciet. Tā ir, jā. Bet lielā mērā tas arī savīs kopā ar šīs dienas tēmu, jo varbūt, ja mums nebūtu tik augstu prasību pret sevi un tik ļoti nerūpētu, ko vispār par to visu teiks citi, varbūt, ja mēs varētu arī mazliet vairāk atslāpt un nebūtu tā trauksme. Tās lielas augstās gaidas un tās nu, rada lielu vilšanos pēc tam un arī sevī, vai ne, un tās visas sekas. Jā, bet mēs varam būt tik gudri teorijā. Vai ne? Nu, bet kas ir tie praktiskie, kas tev palīdz izkāpt no tā ārā? Jā, labi. Tad, kad tu jūti, kad ir sarkanais signāls. Jā, nu, es nevaru būt mierā, jo, ja man iekšā ir tas mutulis un trauksmēnā sajūta, tad vislabāk ir kustēties, pastaigas, svaigs gaiss, sports, protams, arī... Nu, bērnu bučiņām, jāsaka, arī ir ļoti terapeutiska iedarbība. Es gaidu, kad esmu cāks bučot. Jā, nu, tas varbūt nav tāds uzreiz tāds pirmais, kas palīdz, jo to nevar nodrošināt katru reizi, kad šī sajūta uznāk, bet man ir regulāras terapijas sesijas, kas ilgtermiņā arī ir, protams, ļoti palīdzējušas sakārtot. Un kaut vai vismaz apzināties, ka tas ir normāli. Nevis, ak Dievs, bet vismaz, ok, es tā jūtos, bet tas ir normāli. Starp citu, es pirms mēs sākām filmēt, ieliku storijos jautājumu, vai man sakotāji jūtas kā perfekcionista un vai es esmu perfekcionista. Es ātri nočukošu, labi, ko viņi atbildēja. Arī ārkārtīgi interesē, ko cilvēki domā par sevi. Labs jautājums vispār, to varētu izspēlēt, vai ne? Tātad, jautājums par citiem, vai tev piemīt perfekcionismus, 70% atbildēši, ka jā. Wow. Un par mani 79, ka jā. Nu, tad ko tu gribētu viņiem pateikt? Kad par tevi? Tevi par, konkrēti? Nu jā, man pirmais jautājums ir no vispār. Jā, un otrais par mani no malas. Nu, ko es viņiem varētu pateikt? Nu, es nezinu to, ka tas vienkārši tas nav reāli. Ka ir jāizvēlas prioritātes un vienkārši jādara labākais, ko tu vari. Un dažreiz varbūt ir kaut kas jāizdara vienkārši normāli. Un tas nav nekas briesmīgs.
Es kā perfekcionists kārtīgs, es domāju, ka man perfekcionists vēl cita augsta vilna, ir grūti. Mm-hmm. Ir tiešām ļoti grūti apstāties, ir tiešām ļoti grūti pateikt, šoreiz pietiks, mm-hmm. bija gan labi. Atpūties, nomierinies, pasauli nesabruks. Jā, un es tikko iedomājos, varbūt, ka var ar sevi sarunāt to, ka nu, sev tā pastāstīt pavisam racionāli. Tā, ja mēs šo izdarīsim mazāk perfekti, mums tai otrai lietai, kas ir svarīgāka, būs vairāk resursu, un to mēs varēsim izdarīt vēl perfektāk. Es nezinu, vai tas ir veselīgi, bet vismaz tas kaut kā sādala to atbildības sajūtu, jo mēs nevaram vienkārši visu laiku likt sev uz pleciem akmeņus un šitādi te iet, tas nepie kā labi nenovedīs. Tas ļoti smukti parādīja to, ka patiesībā mums jābūt tādam, kā tādam iekšējam, pieaugušam vecākam, tādam gādīgam. Pašam sev. Jā, pašam priekš sevis, kas nevis saka, nu viss tu mm-hmm. biji slikta, tagad jācenšas vairāk un tā tālāk, kas ļoti bieži spēcīgi iekšā darbojas tas kritiķis. Oh, bet, Dievs! Vai ne? Ir? Tu jūti? Man ir drausmīgs kritiķis iekšējais, drausmīgs. Un tad man ir arī tas labais, kurš saka, cenšu sev pārliecināt, es esmu malacis, bet man pagaidām vēl iet grūti ar noticēšanu. Es to saku vēl... sev, bet mm-hmm. es vēl neticu. Bet es domāju, Nekās... ka jau teikšana jau ir vismaz solīts uz priekšu. Tas ir mazliet padalīties savu piemēru, kad jā, viņš aug, tas var šis gādīgais vecāks iekšā izaugt, ja viņam pievērš tiešām vairāk uzmanību. Un rodās šī lielāka šī ijūtība pašam pret sevi. Protams, tas kritiķis ir. Protams, viņam bijis milzīga vāra. Visu laiku viņam bijis milzīga vāra par mani iekšēji. Bet ir iespējams uzaudzēt to gādīgo vecāku, kas pasaka tev, Līva, bija okay. Nekas, tu iemācīsies, nākošais varēs labāk, bet bija okay. Mēs varētu visas apņemties to, ka mēs šobrīd vērosim vairāk sevi un pamanīt. Pirmais signāls pamanīt, jā. Kad jā, kaut kas notiek, kad es atkal sevi kritizēju, vai varbūt ar šo pietiek, kā tu teici, kad ir, varbūt ir gana labi jau šobrīd, un pie tā arī apstāties, kad es esmu gana laba. Te es vienu instrumentu, ko es dodu arī saviem klientiem kādreiz sesijā, un ko man kādreiz iedeva mana terapeita, ir tajā brīdī, kad tu sāc sev kritizēt vai apšaubīt, vienkārši apstājies. Vienkārši stop. Man liekas, kā? Tik vienkārši. Es saku, nē, vienkārši stop. Novērs savu uzmanību citā virzienā. Bet galvenais ir pamanīt to tajā brīdī, kad tu sāc sev pārmest, kad tu sāc sev, es nezinu, varbūt apsaukāt vai kaut kā tā, vienkārši apstājies. Un man patiesībā tas, nu, gadu 7 atpakaļ es saņēmu šo te instrumentu un es ņemu viņu līdzi. Grūti sākumā bija noticēt, ka viņš strādā, bet es dodu tālāk, ja man liekas, ka viņš strādā. Un vēl runājot par to sevis kritizēšanu, es iedomājos, ka, nu, ja mēs neesam gatavi vismaz savas labsajūtas dēļ kaut ko mainīt, varbūt, ka ir vērts padomāt par to, ko mēs nododam saviem bērniem un kā mēs ietekmējam viņus. Un vai gadījumā nav tā, ka mēs, piemēram, esam no saviem vecākiem arī pārņēmuši sevi šaustīšanu, piemēram, skatos spoguli un... Ak, Dievs, kas man te, kas man pēc kā es izskatos. Un es tagad ļoti piedomāju, lai nebūtu tā, ka mani bērni, īpaši jau mana meita, kas ir lielāka, un jau tiešām sāk saprast un arī atdarināt lietas, lai nav tā, ka viņi arī sāk meklēt sevī trūkumus tikai tāpēc, ka es norādu arī uz saviem trūkumiem spogulī, kas man nepatīk vai kā. Šo es noteikti paņemšu vēl no tevis nekā ieteikumu un pavērošu, kā es sarunājos. Patiešām lielāki bērni var redzēt, kā viņi mūs kopē. Jā, man Grēta, es domāju, ka tas nav no manis, jo es neesmu par sevi šādi teikusi, bet viņa nesen sēdēja un pētīja savus ceļus. Man ir asni ceļi! 5-gadīgs laida meitenīt, jā? Un es uzreiz, nē, tev ir superīgi ceļi, izbeidz! Vai ne? Viss ir forši. Ja mēs runātu ar sevi šādi, izbeidz, tev ir superīgi ceļi. Jā. Jā? Tā kā mēs runātu ar saviem bērniem, mēs runātu paši sevi. Piefiksēt to, kā mēs ar sevi sarunājamies. Kā es tev teicu, skatījos tev skaistās bildes un redzēju, ka arvien vairāk parādās bildes ar tavu vīru, un viņas patiešām ir iedvesmojušas. Un vēl man ceļojumiem, man tā sagribējās ceļot. Un, bet kas palika aizkadrā? Tagad vienkārši tā ir sakrītis, ka mums ir bijušas vairākas fotosesijas, un man ir tās bildes, un man gribas tām dalīties. Patiesībā jau Kaspars ir manā Instagramā parādījies arī iepriekš, bet nu, tagad vienkārši to bilžu varbūt vairāk. Aizkadrā, ak, Dievs!
No 99,9% paliek aizkadrā. Un aizkadrā paliek viss tas, ka mēs esam gājuši cauri, un viss tas, pie kā mēs esam strādājuši, lai mēs vēl pēc 8 gadiem varētu viens uz otru tā skatīties. Un tas nav maz. Un patiesībā tāda skaista fotosesija pat ir terapeitiska un uzmundrinoša, manuprāt, jebkuram pārim. Nu, ja vien tā nav nīstākā lieta, ko darīt, droši vien tas nebūtu terapeitiski, ja Kaspars ļoti negribētu, es viņu varu nespiest, bet viņš nav sūdzējies. Pagaidām viņš vēl piekrīt. Viss kārtībā, jā. Marta, varbūt noslēgumā tu vari dalīties, kas tad būtu tā tava galvenokārt lieliskākā recepte, ko ieteikt arī mūsu skatītājām mammām tajā brīdī, kad viņas pārņem šis perfekcionismu vilnis? Es varu vispār daudz filozofēt par viskaut ko, bet beigās vienmēr viss man filozofija atduras pret to, cik mums ir maz laika un cik ātri dzīve paskrien. Un cik muļķīgi ir to tērēt, sevi šaustot, sev nepatīkot, uztraucoties par niekiem, ja? Lai nav tā, ka mums vienkārši ir dzīves beigās jādomā, bāc, nu stulbi, ka tā, vajadzētu vienkārši baudīt dzīvi. Cenšamies, es domāju. Es to pati sev arī saku. Nav jau tā, ka es tagad to saku un baigu prot izdarīt. Es arī cenšos un es tiecos uz to vienkārši baudīt un priecāties par to, kas man ir. Ja? Jā. Novērtēt. Novērtēt to, kas mums jau ir. Jā. Paldies, Marta. Paldies, ka tev laiku atnāk pie mums. Paldies jums. Man prieks mūsu pirmajā kopīgajā raidījumā. Es jūs apsveicu. Paldies. Lai viss izdodas.